Re! Viss ēters ir te! Proti Krievijas radītie drošības apdraudējumi un Eiropas Savienības un NATO reakcija uz Krievijas rīcību. Tie ir temati, ko šodien plānots apspriest Baltijas valstīm un Vācijai. Latvijas ministru prezidents Krišjāns Kariņš, Igaunijas valdības vadītāji Kai Kallas un Lietuvas prezidents Gitans Nausēda Berlīnē tiksies ar Vācijas kancleru Olafu Šolcu. Vairāk no Berlīnas stāsti Odita Krenberga. Tikšanās ar Vācijas kancleru sāksies pēc aptuveni stundas un paredzams, ka apspriežamo jautājumu lokā būs gan sankcijas pret Krieviju, gan arī ieroču piegādes Ukrainai. Abos šajos jautājumos, kā zināms, Vācijas nostāja ir maigāka nekā Baltijas valstu pozīcija. Tomēr būtisku atšķirību viedokļos nav, tā uzskata premjers Krišjāns Kariņš. Un lūk, Kariņa teiktais vēl pirms vizītes par to, kas viņa prāt ir būtiskākais. Pirmais ir, ka mēs nekā Eiropas Savienības, nekā NATO dalībvalstis nevaram pakļauties nevienam Krievijas ultimātam. Otrs ir, ka mums jābūt vienotiem sankciju gadījumā, ja Krievija tiešām iebrukta Ukrainā tālāk, ka būtu viennozīmīgs un vienots sankciju atbildi gan no Eiropas un arī no NATO puses, tai skaitot no sabienotajām valstīm, ka šī koordinācija tiešām notiek. Līdz šim viss indikācijas, ka tā ir, šī ir viena no mūsu svarīgām ziņām. Un vēl viena svarīga lieta, ko min premjers, ir arī tas, lai NATO partneri turpina stiprināt savu klātbūtni visā austrumu flangā, tai skaitā visās Baltijas valstīs. Vācija to ir darījusi līdz šim un arī tagad ir solījusi, ka papildinās savu kontingentu Lietuvā. Bet plašāk par tikšanos ar Vācijas kancleru stāstīsim šā vakar panorāmā.